Dargie draugi, dargie sekotāji, visi, kas redz šo video, paldies jums, ka jūs klausaties un esat kopā ar mani šajā sāpē, jo faktiski caur saviem video es dalos tajā, kas man ir ļoti, ļoti svarīgs, kas man ļoti, ļoti sāp, satrauc, vai arī ir ļoti, ļoti patīkams. Nu, lūk, un šoreiz tā būs integrācija. Integrācija vārds, ko jūs esat dzirdējuši 20 pēdējos gadus. Ko jums ir stāstījuši tā saucamie padomdevēji un draugi no austrumiem un rietumiem, vietēji darboņi. Un vārds, kur mēs, nacionālisti, jau no paša sākuma noraidījām kā absurdu, jo ļoti vienkārši. Vilkus nevar pataisīt par aitām. Vilki vienmēr paliks vilki. Nu, un lai mēs nebūtu aitas, bet mēs būtu vilki, mums ir jāmaina šī attieksme. 180 tūkstoši savākto parakstu pēdējā laikā pierādīja tikai to, ka mums nacionālistiem, kā jau tas ir vairāk kārt bijis, ir bijusi taisnība. Un savukārt tiem tā saucamiem pragmatiķiem un gudriniekiem, kur mūs apveltīja ar dažādām abreviatūrām un tituliem, laikam tomēr nav bijusi taisnība un acīm redzot, viņi ir tie, kurus varētu ar tiem tituliem un abreviatūrām ar pilnām tiesībām apveltīt. Un ko šodien mums vajadzētu darīt? Kā mums vajadzētu reaģēt? Pirmkārt, mums vajadzētu uzzināt šos cilvēkus. Šos 180 tūkstošus vajadzētu publicēt, lai mēs šo sarakstu zinām. Lai mēs zinām, vai ar šiem cilvēkiem sadarboties vai nesadarboties. Kā ar viņiem izturēties sadzīvē, jo attieksmi noteikti ir jāmaina. Šie cilvēki, kuri pateica ar savu par, ļoti lielu paldies mums latviešiem par to, ka mēs viņām ļāvām šeit palikt, ļāvām šeit dzīvot, izglītojām viņus, sniedzām medicīnisko palīdzību, valstiskos sociālās garantijas, kādas nu tās mums ir, bet tās bija mūsējās. Viņi par to mums iespļāva sejā. Tas tikai nozīmē to, ka attieksmi ir jāmaina. Un ko es piedāvāju šodien darīt bez tā, ka publicēšu šos te 180 tūkstošus ar īpašu saimas lēmumu? Es piedāvāju pieņemt lēmumu un visiem runāt uz ielas tikai latviski. Tikai latviski izņemot gadījumus, kad mēs sastopamies ar ārzemju cilvēkiem. Tad pārējos gadījumus uz ielas runājam tikai latviski. Savās uzņēmējdarbības attiecībās ar saviem klientiem ir grūti prasīt nerunāt latviski, jo klienti ir tie, kas mums maksā naudu, un ja jūs esat izlēmuši, ka tas jums ir vitāli svarīgi, ir pieļaujams uzņēmums runāt arī citā valodā, krieviski vai angliski, bet uz ielas tikai latviski. Nākamā lieta tā ir izglītība, un tai ir jābūt tikai un vienīgi valsts valodā, valsts finansētajās skolās. Sen jau esmu runājis un vēlreiz atkārtošu, esmu vispārējās karaklausības piekritējis, uzskatu, ka mums tāpat kā Izrēlē, mums ir ļoti līdzīga situācija, vajadzētu atjaunot vispārējo karaklausību un pie mums karaklausībai vajadzētu attiekties gan uz vīriešiem, gan uz sievietēm. Es jau minēju šo Izrēles vārdu, Izrēles piemēru, tur tas veiksmīgi darbojas un mūsu ziemeļu aizkaimiņu Somi nav. Nomainīt šo sistēmu, jo viņiem ir pieredze dzīvot apmēram līdzīgā geogrāfiskā situācijā kā mums. Nu, un šis videoblogs ir arī daudzu politiķu iecienīts. Es piedāvāju jums politiķi domāt par to un arī risināt šo jautājumu, jo tā kā bija, atstāt nedrīkst. Paldies, ka jūs man sekojat. Esmu ļoti, ļoti priecīgs par to, ka jūs man esat.